Tad sveiciens visiem! Paldies, ka esat te! Tā ir ievadu nodarbība akadēmiskā zīmēšana. Tāpēc šodien te man uz galda ir Mikelandželo taisīts Dāvids, jo viņš ir tās akadēmiskā zīmēšanas simbols, jo visi glezno zīmē gan visu galvu kopā, gan ķermenī, gan atsevišķi mācas. Acu deguns un tā tālāk. Šodien tad izrunāsim tādas tā kā trīs galvenas pilārus, ar kuru palīdzību var panākt, lai tas portrets ir realistisks. Un kāpēc portrets? Jo tas ir tā kā, tu var uzlikt kā tādu galamērci, jo ja tu vari uzzīmēt realistisku, pat varbūt pateikt, ka līdzīgu portrētu, nozīmē, ka tu vari jebko uzzīmēt. Jo portrets skaitas tas visgrūtākais, jo tur tieši tas proporcijas mums vārstas uz pusmilimetra. Ja? Ja viena acs ir pa labi, pa kreisi, tad uzreiz cilvēks nav līdzīgs. Un tas ir arī tas, kā parasti cilvēki vērtē. Ja, viņi atnāks, viņi pat nepateiks, o, kāds foršs štrīks vai gaisma un ēnā labi parādīti. Viņi teiks, ir līdzīgs, nav līdzīgs. Ja? Tāpēc portrets, tas ir, uz ko mēs, tā kā, mērķis, tas mērķis, bet vēl ļoti daudz tie soļi starp. Ja? Tad pirmais, par ko mēs parunāsim, tas ir proporcijas, ja? Un kā mērīt un attīstīt to acumēru. Ja? Jo vairāk mēs zīmējam, jo labāk kļūst tas acumērs, jo ātrāk un precīzāk tad varēsi beigas uzzīmēt kaut ko precīzi. Ja? Kad mēs runājam par uzdevumiem proporcijām, ir tāds viens slavens uzdevums apgrieztais zirgs. Šodien mēs viņu tādu netaisīsim, bet es uz viņu vienalga labi parādīšu to domu par proporcijām. Ja? Tad var pierakstīt, ka pirmais tas ir proporcijas, ja, tas acumērs. Un ir tādi četri veidi, kā mēs varam izmantot. Ja? Tad pirmais. Tas ir mērīt, bet vairāk to pateikt, kā tas ir salīdzināt. Ja? Un ko mēs mērām, ko mēs salīdzinām, tad mums ir kaut kāds objekts, ko mēs zīmējam, mēs to redzam, un tad mēs izmantojam zīmuli. Un tad, protams, roka ir izstiepta, roka ir taisna, ja? Zem. Elkoņa mums arī ir roka šeit, ja, lai roka nekustas, ir taisna. Un tad mēs mēram, ja, no zīmuļa augšas ar pirkstu. Un mēs varam pateikt, piemēram, šitik daudz, ja, ir deguns. Un mēs skatāmies, cik reizes deguns, ja, nāk iekšā galva. Ja, un tā mēs mēram tas proporcijas. Es pieļauju, ja daudziem jau ir tas zināms, bet vienkārši ar dažiem nav. Ja, un tad, piemēram, šeit ir piemērs. Es varu paņemt labi, cik liela ir galva. Ja, un tad es varu salīdzināt. Tas nenozīmē, ka es šito izmēru nesu savu papīru. Es šeit salīdzinu, piemēram, ja, galva. O, man sakrīt, galva ir tas pats izmērs ar kāju. Tas nozīmē, ka šeit savu zīmējumu es arī veidoju tādas pašas proporcijas. Bet zīmējums, protams, var būt vai lielāks, vai mazāks. Ja? Tas ir tāds klasisks, protams. Otrais, ko arī ļoti tāds efektīvs un es to visu laiku izmantoju, tas ir punktu, nu, var pateikt, atrašanās vieta vai pa vertikāli vai pa horizontāli. Un tad atkal, piemēram, šeit piemērs ir šita zirga. Piemēram, es, protams, skatos tādus svarīgus punktus. Piemēram, šeit
kur satiekas tā mugurā ar kaklu, šeit man ir punkts. Un es vienkārši skatos vertikāli, kur viņš atrodas. Ja? Un es skatos, o, viņš sakrīt, šeit arī viens punkts starp kājām. Ja? Tas man jau kaut ko, tad mana zīmējuma es arī skatos, ja? Lai tas sakrīt. Šeit varu vēl kaut ko, arī horizontāli var kaut ko skatīt. Skatos, tā labi, šī tā kā ir pacelta, ja? Kur viņa atrodas, skatos tā. Ja? Un tad visas, attiecīgi, punktus vai deguns, ja? Es skatos, kurš ir visaugstāks? O, ja, vai galva, vai nu aste, tā horizontāla līnija. Tad visus punktus, jebkuru punktu var atrast pa vertikāli vai pa horizontāli. Ja ir pātri vai jautājumi, droši jautājiet. Tad trešais moments, kas arī ļoti noderīgs, tas ir diagonāles. Ja. Vispār par glezniecību, jā, diagonālis ir tāds stiprs moments, ko izmantoju, tad mēs uzreiz visu laiku tā mūsu acu skatiens iet kopā ar to līniju vai no augšu vai no lejā. Bet kad mums vajag kaut ko atrast, tas proporcijas, diagonālis ir forši, ka mēs viņus tā kā pagarinām. Ja, diagonālis var pagarināt. Ja? Tad, piemēram, šeit ir forša diagonāla, tā kāja. Un kas būs, kad es viņu pagarinu? Es redzu, o, viņa nokļūst šeit otrā kāja. Ja? Jo tas nozīmē, ja, piemēram, man ir, es uzzīmēju to kāju pa cita leņce, piemēram, tā. Ja? Tad mana zīmējuma nesakritīs. Ja? Un ja man vajag precīzi, tad es vienkārši pagarinu un es skatos, kur viņš iznāks. Vai pat pieram galva, ja? Skatos, o, kur tas lencis, kāds viņš man ir. Ja? Tāpēc diagonālās arī, es varu patikt ka pārbaudīt, ja? Piemēram, sakumā es kaut ko izmērīju, ja? Cik mans kopējais platums pret kopēju, ja? Es šeit pati tā kā sameklēju tos izmērus. Ja? Tad es turpinu zīmēt, un tad es meklēju šos punktus, un tad ar diagonālēm es varu pārbaudīt, vai sakrīt, vai nesakrīt. Un ceturtais ļoti foršs metods, tas ir tukšumi. Ja? Tas ir jo īpaši, kad, piemēram, ļoti labs uzdevums ir uzzīmēt koku, bet nezīmēt zarus, bet mēs zīmējam tukšumus, ja, starp zariem. Tad patiesībā koks sanāks tāds interesantāks, var pamēģināt. Un šeit tad mēs arī skatāmies. Tā, ir tukšumi starp kājām, un es tiem tā kā varu novarot, kāda forma ir. Labi, šeit ir tāda izstiepta, ja? Un tad es skatos uz savu zīmējumu, vai man ir tas pats vai nav, ja? Un tad šeit vienkārši tā kā tukšumi forma, ja? Mēs to visu tā kā ja, darīsim, tāpēc visa tā teorija, kas tagad nāk, tas vienkārši tāds tā koncentrēta, bet, protams, nodarbības tas viss tiek atkārtots vēlreiz, un tad jau tas ir automatiski. Ja? Super, tad par proporcijām, domāju, šodien tā kā viss, ja, lai nav pārāk daudz. Otrais, kas mums šeit bija, tā ir mūsu slavena gaisma ēnas teorija. Ja? To es jau nešaubos, ka daudzi jau zina. Varbūt tāpēc nezināsim ļoti daudz tas gaisma ēnas teorija. Ja? Tad kāpēc to vajag? Ja, to vajag, lai mums uz mūsu 2D lapas, varbūt tā ir siena, varbūt tas ir, ja, audeklis, tad uz 2D mēs rādām 3D. Mums vajag apjomu. Ja? Tāpēc šeit man ir rakstīts gaisma plus ēna. Tas ir apjoms. Ja? Tad, protams, ir tātad parādīšanas lāvens. Protams, tas ir
Ja, mūsu avostā. Šeit man ir kaut kādi aboli. Ja. Šeit tāds ļoti ātras skice. Šeit varu parādīt arī. Ja, jo abos, protams, tas ir tāds visklasiskais piemērs, kā mēs redzam to apjomu. Ja? Es varbūt uzzīmēšu, ja varbūt tikai tu vienu. Ja? Mums ir aplis, mums jādomā, protams, sfēra. Ja? Un mums kaut kur krīt gaisma. Ja? Šeit saulīte. Un tad, protams, mums ir kaut kur vieta, kur ir gandrīz balta. Ja? Un tas ir tur, kur gaisma krīt perpendikulāri. Bet šeit tāda krāsaina zīme, mēs varam redzēt, ka šeit pat viņa tā kā, pat tā krāsa abolam viņa pazūd, ja, jo tur ir tāda tīra gaisma. Un pēc tam, protams, nāk jau apkārt nedaudz, ja, tumšāk nekā tas punktiņš, ja, tas bliks. Un pēc tam jau nāk ēna, ja. Un, protams, mums tad ir tas trīs figūras, kāpēc, piemēram, akadēmijas, nu, gan tur gadu pat vairāk sēž un zīmē tos kubus un cilindrus un tā tālāk, ja? Jo, ja mēs zinām, kā darbojas gaisma un ēna šiem trim formām, es tūlīt tad ātri izzīmēšu, pēc tam būs labāk, ja? Tas ir tā. Mums ir aplis, mums, protams, ir kubs, ja? Tad no kaut kvadrāta mēs aizējam uz kubu. Un cilindrs. Var patikt, ka šī ir tādi trīs. Ja? Jo, ja es zinu, ka darbojas uz šiem trim priekšmetiem, tad es varu jebko uzzīmēt. Ja? Jo aplis tas ir viss kaut kas, ja, piemēram, arī tā ir galva, tā ir arī ja, deguna beigas, tas citi visi priekšmeti, ja, viss, kas apakšvar, ja. Cilindrs, ja, tas gan kakls, kaut kāda vāze, ja, un, protams, tad arī kups, viss, kas mums tur ir, galds, mājas un tā tālāk. Bet, un tad es varu tā kā viņu savienot, ja, piemēram, vāze, man varbūt viņa sastāv gan no sfēras un cilindrs augšē, ja. Ja, tad pieņemsim, ka visur tā gaisma iet no vienas puses, ja, un šeit tad atšķirība, kā kubam, tā gaisma, viņa, protams, iet par to malu, ja, ka šeit ir tā, ka viena puse būs visgaišākā, un tad pārējās būs nedaudz jau. Ja? Bet visi tie priekšmeti, kur ir apaļi, ja, kā sfēra un cilindrs, tā ēna, protams, viņa nāk tā lēzēni. Ja? Un tad šeit tas visgaišākais punkts, viņš būs vertikāls šeit cilindram. Ja? Un tad tā ēna, viņa nāks, protams, mērē. Ja? Ja, starp šiem priekšmetiem var arī, protams, pievienot konusu vai piramīdu. Ja? Kā tur arī tā gaisma. Ja? Mēs šeit runājam, ka mēs gribam uzņemt jebkuru priekšmetu. Ja? Un vispār, jebkuram priekšmetam var pateikt, viņam ir tādas četras īpašības. Ja? Priekšmeta četras īpašības. Ja? Un trīs ir konstantas, viņas ir nemainīgas. Ja? Bet tā ir forma. Tāda forma, ka vāze ir, tāda ir. Ābolis vai lampa vai ko mēs tur zinējam. Ja? Tad priekšmetam arī piemīt tekstūra. Ja? Vai tas ir metāls, tas ir stikls.
Jā, tas ir apelsīns, mandarīns. Viņam tad citādāk vai zīmējam to faktūru. Jā? Un tad krāsa. Jā? Tad tā kā ir, tā priekšmetam ir. Un tas ceturtais, kas ir jā, mainīgs, tad ir tā gaisa ēna. Jā? Un tad viņa ir atkarīga, protams, vai tai ir saule. Jā? Vai tā ir mākslīga gaisma? Jā? Tad tur arī tā ēna atšķirsies. Jā? Ja tā ir saule, tad arī atkarīgs, vai tas ir dienas vidus, jā? Vai tas jau ir vakars. Jā? Vakara ēnas ir garākas. Jā? Piemēram, varam izņemt tā šeit. Bumba. Jā? Un saule jau ir lejā, tāpēc ēna jau ir garāka. Jā? Ja saule ir virsū, tad ēna ir īsa. Ja? Tad arī, piemēram, ja ir makoņi, tad, piemēram, tā ēnai, tā līnija, viņa nebūs tik asa. Ja? Ja mums ir makoņi, tad līnija ir tāda mīksta. Ja? Tad ļoti, ļoti daudz kaut kādu to elementu, bet ar laiku, protams, jā, tā uztvere, tā pieredze krājas, mēs jau. Varbūt vēl šajā nodaļā par gaismu un ēnu, ko es gribētu arī varbūt tādu kā formulu atcerēties, jā, ka ēna seko formai. Tas nozīmē, ka ēna viņa nedzīvo tur kaut kur pati pa sevi. Viņa vienmēr ir atkarīga no pašas formas. Jā? Tāpēc, piemēram, kad mēs zīmējam cilvēku, un tad zem deguna, protams, bieži tā ir tā ēna. Un ja mēs to uzzīmēsim garāku vai īsāku, tad attiecīgi tas deguns liksies, vai viņš ir garš, vai viņš ir īss. Tāpēc tur arī, jā, tā uzmanīgi, ka ēna ir tieši atkarīga no formas. Un tad vēl viens moments šajā teorijā. Protams, tās ir krītošas ēnas. Jā, tad attiecīgi tas ēna, ko priekšmets dot uz virsmu. Jā. Un tad arī, ja aplim, tad tā ēna, viņa nebūs kvadrata ēna, jā, tā ēna, viņa būs apaļa. Man šeit arī moments, ka ēna vienmēr vistumšāk ir tur, kur priekšmets pieskaras virsmai, jā, un pēc tam viņa jau nāk tāda gaišāka, jā. Un tad kvadrātam, protams, ēna viņa arī ir attiecīgi. Tā ir rotaļņa forma. Un cilindram arī tad sanāk, viņa sākuma tāda gāra, bet beigas viņai būs apaļas. Jā? Tad ēna. Jā, tad sanāk, nu, nevar būt, ka cilindram ēna ir kā kvadrātam, kā kubam. Un tad tālāk. Jā? Jā, un tad attiecīgi ir tas paš ēnas, tas ir ēnas uz objekta un krītošas ēnas. Un tad pēdējais vēl, tas, protams, ir refleks. Tas arī svarīgs, īpaši varbūt glezniecība, bet šeit šajos ablos arī var saredzēt. Refleks, tā ir gaisma. Jā, ēnas iekšā. Jā, tad mēs varam redzēt, ka šeit ir gaišākais punkts, šeit ābolam tā ir šeit gaismas puse, tad mēs ejam jau uz ēnas pusi, jā, te krītoša, un šeit ir nedaudz gaišāk. Jā, arī šeit. Jā, tas nozīmē, tas ir, kad mums ir virsma, ja stāri viņi krīt, viņi atstarojas.
Un tāpēc šeit šī maliņa, ēnas puse, paliek gaišākā. Tas, protams, ir vēl svarīgāk glezniecība, jo tur vēl pievienojas krāsa. Un tad mēs jau visi dzirdējām, ka daba nekas nepastāv tā kā atsevišķi. Viss atspīd visur. Ja, ja man ir zils divāns un tur būs dzeltens spilvēns, tad es gleznošu to dzelteno spilvēni un tur refleksa būs nedaudz tāds zilais. Ja. Un, ja. Un tad arī tas ir tas mākslinieckais skatiens, kad to var atpazīt, ja, ieraudzīt un ja tu rādi refleksu savas zīmējums, tad uzreiz tas ir cits līmenis. Ja? Tad uzreiz zīmējums paliek tāds dzīvāks. Bet šeit ir ļoti jābūt uzmanīgi. Tas ir tā kā populārāka kļūda, kad šito daļu uztaisa gaišāku nekā gaismas daļu. Un tad viņa tā kā, jā, tā kā lec ārā. Un nu, tam to vienkārši jāskatās. Un ir tad tas arī populārs paņēmiens, kad mums ir, piemēram, priekšmets, ko mēs zīmējam, un tad mēs tā kā lēnām taisam acis ciet. Ja? Un šito ļoti labi taisīt tā kā gan sākuma, gan procesa. Jo sākumā, tā es domāju, mēs varam uzreiz to savienot ar mūsu trešo to punktu tonalitāti. Ja? Tad mums būs jau visi tie trīs kopā tonalitāti. Ja? Un tad vienkārši tas ir cik gaiši vai cik tumši. Ja? Ja? Un tad tas populārais uzdevums, kad mēs taisam to ja, strīpiņu. Ja, cik mums tas zīmols atļauj. Un tad, protams, ja, un tad, protams, šeit valīga nāk arī tie mīkstuma zīmoli, ja. Piemēram, nu, parasti es teiktu, ka ar četriem pietiek. Man vienmēr ir divi āši. Divi āši tas ir, ja, ciets, tad viņš ir šita pusi. Viņš tieši labi der tur, kur vajag kaut kādas tādas ēnas gaismas puse. Ja? Jo tur tad miksts zīmulis būs pa ja, smērestu darbiņu. Un tad var no HB vai 2B, tā kā vidējais, ar ko var sākt. Un tad, protams, forši, kad jau ir kādi 4, 6B, 7B un tā tālāk. Ja? Un tad attiecīgi es varu uzīmēt ja, ar kādam, piemēram, tikai trīs toņiem, ja, vai es varu uzīmēt bagātāk, ja, kā cik tas zīmējums. Un šeit pie toņiem es varu, varbūt arī šis zīmējums bija tāds kā tas ātras uzdevums. Šeit ir divi āboli. Bet šeit uzdevums bija tāds, ka viens ābols bija zaļš un viens bija sarkans. Tad uzdevums ir parādīt ar zīmoļu tehniku, arī to krāsu. Ja? Un tad attiecīgi es varu tā kā spēlēt vai nu šeit kaut kur beigas tā tonalitāte, vai kaut kur sākuma. Ja? Tas nenozīmē, ka vienmēr, piemēram, lai man ir foršs zīmējums, man vajag baigi tumši. Ja? Patiesībā ir ar pat grūtāk uzzīmēt tādu realistisku priekšmetu, kad ir gaišāks. Ja? Un labi, kamēr vēl neizmirsu to, ko es biju runājusi par to, kad mēs taisam acis ciet, ja, jo tas saistīts arī ar toņiem, tad tas uzdevums, ja? Mums ir priekšmets, piemēram, mēs skatāmies uz šito visu gleznu. Kad mums acis ir vaļā, mēs redzam ļoti daudz detaļas, ja? Mēs ļoti daudz redzam šeit visus tas elementus. Bet ja mēs sakam taisīt acis ciet, mums viss apvienojas. Un tad mums apvienojas ēnas un mums apvienojas
Un tad mēs redzam, kur ir tā gaisma. Un šis, kad mēs taisām tādu uzdevumu, tad forši sev pajautāt, ja, kur ir visgaišākais, ja, punkts, un kur vistumšākais. Ja. Tad, ja es jau to sev pateicu, tad jau daudz vieglāk man zīmē, tad es netaisīšu kaut kur pārāk gaišu, tur, kur patiesība tas viss ir tā kā kopā ar ēnu. Ja? Un arī, kas ir forši, tad, piemēram, tas ir sākums, ja es sākumu novērojos, es taisīju acis tā kā pusciet, ja sākumu ieraudzīju, aha, kopējā ēna, ja, tā ir paša ēna ar krītošu ēnu, viņa ir kopā šeit arī, kur ir man gaisma. Pēc tam, kad es jau taisu savu zīmējumu, es atkārtoju šito pašu uzdevumu, bet ko es daru? Es skatos ar tad acis pusciet, skatos uz objektu, bet net un netverot acis, es eju atpakaļ uz savu zīmējumu un es skatos, kā izskatās pie manis. Un ja tas izskatās tas pats forši, ja es redzu, ka mana zīmoja kaut kas lec ārā, ja varbūt tas ir refleks, viņš tur ir pa gaišu, tad es eju un visu kopā tā arī, jo šeit tā ir tonalitāte ļoti svarīgs, tas moments, tad kopējais pret detaļa. Un kā mēs strādājam? Protams, mēs sākam kopēji, jā, mēs to formu, tas proporcijas, jā, mēs tur atradām to abolu. Tad mēs ejam pie detaļiem, jā, šeit jau kaut kādas tur, jā. Bet mēs vienalga vienmēr, mēs tā kā vienmēr ejam turp atpakaļ, bet šitais ir visvarīgāk. Kopējais vienmēr ir visvarīgākais, jo pat ļoti, ļoti labi uzzīmēta tā detaļa. Ja viņa tā kā lēc ārā no visa kopējā, tad nu, nebūs jums tas zīmējums, ja labi sanācis. Tāpēc tomēr labāk vienmēr tas kopējais tonalitāte, ja pret to detaļu. Bet tas jau procesa, kad mēs zīmēsim, viss būs pats skaidrs. Pirmā ar tonalitāti ir forši arī tāds uzdevums, ko mēs arī kādu no nodarbība noteikti izveidosim. Ir tas saburzīts papīrs, ja, vienkārši saburzīt papīru, uzliec gaismu, un tad šeit ir sanāks ļoti, ļoti daudz to kaut kur gaiši pēlēks, tumši pēlēks, un, ja, un pavisam visam tumša tā krītošajā. Ja, tas patīk tie zirgs, šis te papīrs, abolus, tas ir visi tie klasiski uzdevumi, kas ja, palīdz satrenēt to. Viss tā, cik mums ir. Labi, vēl viena tāda lieta, lai nav pārāk daudz citādi. Ja, bet es gribu atkārtot, ka šis viss nodarbības, viņš nāk atkal un atkal, beigas tas viss paliks tā, par šo atmiņu. Vēl ļoti tāda svarīga elements, tas ir ēnu līnijas asums. Ja? Un patiesībā ir tā kā, vai nu viņa tāda baigi asa, vai viņa ir mīksta. Un tas ir svarīgs. Ja? Un kā mēs zinām, kur man vajag aso līniju, kur man vajag mīksto? Pirmkārt, to mēs redzam objektā. Ja, un tad mēs redzam, protams, ja, ja tas kaut kas apaļš, tad tā ēna, protams, viņa nāk mīksta. Ja, arī kad deguna punktu, ja, deguna gals mēs zīmējam, viņa ir mīksta. Es varbūt šeit parādīšu arī kaut kādas tā zīmējumus. Tā. Pie cilvēka pagaidām vēl neiesim. Piemēram, jā, viņš ir, oj, piemēram, kamerā. Tā, viss. Tā, šeit, piemēram, man ir tāda, mēs gleznojam tā, tāds klasiks arī. Varam papētīt šeit vienkārši kopumā par to gaismu un ēnu. Piemēram, tad viens ir forma, ja es redzu, ka forma ir apaļa, tā ēna, viņa iet tā kā lēnāk, ja? Viņa ir mīksta. Ja es redzu, ka kaut kur man priekšmets ir,
un nav. Ja? Šeit ir tāda cepurīte, un pēc tam tur tukšums. Ja? Tad tur noteikti būs tā līnija, viņa būs asāka. Es varu droši viņu likt. Ja? Tas viens, jā, varbūt arī skatos, jā, kaut kur ēnas viņas mīkstas, jā, šeit arī, šeit sākuma tumšāk, tad viņa iet lēzenāk, jā, un tad mēs darbojamies. Varbūt arī tagad kaut kādu portretu paradīšu, jo tur arī ir tas asums, viņš ļoti labi to var redzēt. Jā, portrets ir kaut kāds. Tātad, piemēram, jā, šeit, kur deguna gals, šeit līnija viņa vairāk tāda, nu, šeit ir tumšs leciens, bet vienalga, jā, deguns ir apaļš, jā, šeit arī vairāk tā apaļāk, jā. Piemēram, šeit tā krītoša ēna no deguna, šeit noteikti var veidot tā asāk, jā, vai šeit arī. Un tā mēs arī skatāmies, jā, kur ir. Tas laikam būs kopumā par teoriju. Es tūlīt padomāšu, varbūt kaut ko tādu. Nākam process. Ko es varu arī gribēt? Varbūt jau, protams, visi zin, bet par zīmoliem. Jā, protams, mēs neizmantojam. Asinām mēs izmantojam nazi. Kāpēc? Jo es speciāli šeit tagad atstāju viens zīmulis man tā kā parasti. Jā? Jo kas notiek, tad mēs mums nesanāk to štrihu taisīt. Jā? Varbūt arī ļoti ātri tā kopumā par to štrihošanu. Protams, es varu turēt dzīmuli tāpat kā pils spalvu, īpaši, kur man vajag tur mazas detaļas, kaut ko, jā. Bet kopumā es turu tad četri pirksti, dzīmulis pa virsu un ar lielo pirkstu es tā kā savienu. Jo kas mainās? Kad es turu tā, par pašiem tā pamēģināt, jā. Es turu tā, tad man šeit kā blocējas, un tā kustība man nāk no jau no elkoņa, vai pat no pleca, jā. Tā. Jā. Un šeit arī svarīgs, mēs vienmēr nākam atpakaļ pa gaisu. Jā, mēs neejam, tad es neštrihoju turp atpakaļ, tā. Jā, jo tad man šeit parādās tādas nesmukas, jā, tādi acīši. Jā, tad es līnijā pa gaisu atpakaļ, līnija pa gaisu atpakaļ, jā. Un tāpēc mums vajag šito šeit tā kā noņemt to, to kokas daļu. Ja tad nesanāks, arī kur šis mans tāds, jā, zīmulis šeit ņemu, nekas man, viņš tā kā nedod, jā, vienkārši fiziski viņš tur man knapi, jā, tāpēc mēs ņemam vienkārši kaut kādu papiriņu, jā, un vienkārši ņemam nost, jā, nedaudz šito. Un tad, protams, arī to pašu grīfeli var arī. Jā, un tad šeit arī es varu sev uztaisīt. Un, protams, kad zīmulis ir labi tāds nosināts, strādāt ir daudz foršāk, patikamāk. Jā, nu, re, tad zīmulis ir gatavs darbā. Tā, tas bija tāda, nu, ļoti koncentrēta ātra teorija. Lūdzu, nevajag baidīties. Viss tas procesa trenēsimies un būs skaidrāks. Varbūt vēl viena tāda lieta, es varu parādīt arī, ja, jo es teicu, ka mums tāds mērķis ir tas portrets. Kāpēc? Jo tas ir tā kā viss grūtākais, jo viņam jābūt visprecīzāk. Ja, ja mēs zīmējam puķis, ja mums uztaisam nedaudz lielāku vai mazāku, tu neviens nenāks neparbaudīs un vienalga būs smuki. Ja, bet ar portretu tieši tā, ka ja nav tas līdzības, tad
tad, protams, jau nu, atzīmējums nebūs jā, akceptēts. Tāpēc, protams, tas ceļš līdz tam portretam, protams, viņš nāk caur visiem tiem atsevišķiem zīmējumiem. Tad mēs mācāmies to, tas formas. Jā. Un tad šeit nāk atkal tas Davīds, jā, tad ņem atsevišķi to aci, atsevišķi to degunu. Un šeit, protams, forši, tāpēc arī mākslinieki māca to anatomiju, jo, kad tu saproti, kādas plāksnes tur nāk, kā viņš tur ir, tad arī ir daudz saprotam. Ja, piemēram, šeit virs deguna, kur jau mēs ejam uz pieri, šī daļa vienmēr ir tā kā tumšākā. Šeit krīt gaisma uz degunu, bet šeit, ja šeit vienkārši maina virzienu, ja, mēs varam arī tā kā pataustīt. Ja? Kas ir arī aus atsevišķi, ja, lūpas, arī tāds, varbūt tāds, nu, likums, ko atcerieties, ka augšā lūpa vienmēr ir tumšāka. Vienkārši pēc savas formas, ja, jo parastajā gaisma jau ir no augšas, saule, lampa, un tad augšējā lūpa vienmēr būs tumšāka, un uz apakšējās vienmēr ir gaisma, ja. Tas pats ar aci. Augšējā daļa acim vienmēr ir tumšākā, un apakšē vienmēr ir gaismiņš. Tāpēc pat, ja mēs zīmējam tādu atro skici, un es neizīmēju tur baigi to aci, vienalga es varu jau uzreiz zīmēt, jā, šeit man piemēram kaut kāda acs, un es šeit jau uzreiz varu dot to tumšo, un šeit likt vienkārši tādu dubultu līniju, kas būs gaišāks, jā, un tad jau uzreiz tur tā atskaut, jā, tā jau būs tāda, nu tā, ka mēs vienkārši pierādām, jā, mums ir pierasts redzēt gaismu no augšas, tāpēc arī, kad ir tā spēle Halloween, kad visi ņem to lukturi, un, jā, un no leja uztaisa to gaismu, tad, protams, mums tā kā ir, wow, neparasti, jo mums nav pierasts, ka gaisma nāk no apakšas. Tā, tātad tas ir šis, ko varbūt vēl, protams, arī pēc tam, kad mēs izmantojam visus tos atsevišķi, mēs varam arī ņemt, jā, uztaisīt sazīmējumu ar galvas kausu un un tad šeit arī, jā, piemēram, nu, izpratum, tad var sev pašam pataustīt seju. Aha, re, kur ir, jā, deguns, skalus ir šeit, jā, tie acu iedabumi šeit, un tā, kas mums te, nu, labi, jā, pēc tam jau būs vēl, man kaut ko vēl, pārdešam, bija vēl viens moments, ko es gribēju minēt. Bet labi, pazīmēsim un tad atcerēšiet pateikšu. Jā, forši, es ceru, es tas nebija pat rākau. Visu iesim nodarbības veidot. Jā, tā, tāpēc ņemsim tā, Davids prom. Tā, es man ir pucīte. Vēl 8. marts mums bija. Jā, tāpēc es te paņēmu. Mēģināsim viņu vienkārši uzzīmēt. Tad mērķis ir pēc iespējas realistiskāk. Jā? Un vispār tā visa akademiska zīmēšana ir tas, jā, jo sākumā mēs mācāmies tā, un pēc tam jau mākslinieks var iet gleznot, kā gribas. Jā. Un tāpēc, cik mums ir, nu, forši, ir laiks vēl tādi skicīti. Tā. Un tad, protams, pirmais solis, ar ko mēs vienmēr sākam, tā ir kompozīcija. Jā, tad man ir kaut kāda lapa, varbūt tā ir kvadrata lapa, varbūt tā ir šaura, jā. Tas, es arī aicinu ņemt dažreiz dažādas formātus, lai nav vienmēr tā kā A4, un tad tas vienmēr standārti. Un tad noteikti, protams, var sākt ar kādu HB vai 2B, kas ērtāks, un
mēs uzskicējam to formu. Ja? Tad varbūt ja, to. Un arī skatāmies, ja? Varbūt nevajag nu, padomāt, lai tā puse viņa nebūtu šeit kaut kur pavisam tur stūri, varbūt lai viņa ir vairāk gaisa, ja? Tas arī tāds kompozīcijas. Nu, tāpēc es varu paskīcēt, ja? Rekord. Šī daļa. Jā, tad es, protams, šeit sev pasaku. Labi, šeit kaut kur, jā, tu izmeri. Jevgeni, Jā. tad tev vajag drusiņu roku tā kā lēnāk, jo viņš paliek tāds miglains, ka tu ļoti ātri to roku. Es nezinu, vai tev tas izdosies, bet man liekas, ka citiem no malas tas būtu skaidrāk. Nu, ka tev rociņi ir, nu, bišķiņ lēnāk. Super, jā, paldies, paldies, Jolanta, par, jā, mēģināšu, noteikti, jā. Tātad, garākā līnija, šeit jau tāds kopējais aplis, un mēs tas kopējo izmēru vai lielas, lielas detaļas mēģinām tā būt sev iekšā, jā. Jā. Tāpēc šeit, kā es jau teicu, varbūt tik precīzi, jā. Tas nav tas proporcijas tik svarīgas, jā. Šeit varbūt koncentrēsimies vairāk, kur ir tieši tas gaisma un ēna. Jā. Un šeit, kamēr es to sev skicēju, var jau uzreiz sev pajautāt, jā. Tad, kur man ir visgaišākā daļa, kur man ir tumšākā daļa, jā. Tad man šeit no kreisās puses ir logs, un šeit var redzēt arī, jā, krītoša ēna, protams, loģiski, jā, tad krītoša ēna vienmēr ir no citas puses nekā tur, kur ir gaisma, jā. Ja dažreiz, kad mēs redzam kaut kādas tādas dubult ēnas, tas nozīmē, ka arī ir kaut kādas tur, piemēram, logs un lampa vai divas lampas, jā, tad tas gaismas avots ir vairāk, jā. Nu, rekur, tad plus minus tā, tas formats. Var tad mēs šeit pieliekam šo lapu. Jā. Un tas arī šis etaps, protams, ir arī tāds, ka ļoti gribas viņus tā kā ātrāk, jā, ātrāk jau iet pie ēnam, ātrāk jau pie tam visiem tiem smukumiem. Bet īpaši, ja, kad ir tas portrēts vai dzīvnieku vai kaut ko, kur vajag precīzāk, tad, protams, ir vērts palikt ilgāk. Es arī pati sev tā bieži tā kā apstāju, jo saku ar šitam te tā kā kopējam. Es mēģināšu varbūt arī. Es tā kā spiedīšu nedaudz stiprāk, lai varbūt caur kameru ir labāk redzams. Un pēc dažreiz vajag tomēr sev tā kā pateikt, ne, vēl. Jo pēc tam vienkārši notiek tā, ka uzzīmē smuki to aci, un tad nav uz vietas. Un, protams, tad viss tur darbs, un viss jau smuki tad detaļa izskatās, bet, nu, nav uz vietas. Tas vienkārši. Tad to tā kopēji. Ja, šeit droši arī var kaut ko mainīt, ja, tāpēc mākslinieks arī ir, tad tā kā viņš izdomā, kas viņam tur noderīgs, kāda lapa nav noderīga. Ja. Bet kopēji skatos, vai man kompozīcija man patīk. Arī varbūt pat pirms šita ir arī forši, protams, taisīt tādu, ka mazu skicīti. Ja. Tas arī tas moments, kas bieži ir slinkums vai tā, bet, protams, var
Tas var būt gan kompozīcijas, tas formas skice, gan arī tonalitātes. Ja? Piemēram, nu šeit jau uzzīmēju, šeit varbūt varēja pat nedaudz vairāk tas viesas. Ja? Kur viņš tur... Tad pirmais, ja? Pirmais posms, tas ir tas proporcijas, izmērs. Ja? Es arī, piemēram, skatos, ja, nu, atkal, piemēram, ja mēs paskatāmies pēc visam šitam sekstam, kas mums bija, ja? Tā vienkārši lai praksē atkārt proporcijas mērīt. Ja? Protams, es varu mērīt, cik tas platums viņš ir attiecībā, ja ir kur pucei, pret to augstumu. Aha, platums, ja, nedaudz šeit vairāk. Ja? Un tad es pārbaudos arī šai sev, vai sakrit, nesakrit. Ja? Es varu paņemt arī to visu, pucīti un pateikt labi, un cik reizes viņa iet šeit uz leju. Ja? Un tā mēs mērām, tā ir tā mērīt, salīdzināt. Ja? Tad punktu atrašanās vieta, ja? Pa vertikāli, pa horizontāli. Ja? Piemēram, tad arī šeit mums iet tā kā tā diagonāli, es varu skatīt labi, tas šeit punkts, ja? Pa vertikāli viņš šeit šķēra so, lapas, kur tieši viņš šķērso, vai horizontāli. Ja? Tad šeit diagonālis, jā, ja? Labi, varbūt šeit viena diagonāle, arī var patikt, labi, viņa iziet, ja? Šeit centrā. Un tukšumi, piemēram, šeit arī foršāk, ja? Nav tā, ka vienmēr būs visi šie četri punkti, nevienmēr vajadzēs, bet tukšumi šeit forši, ja, es varu skatīt, aha, tātad, starp to centru un to lapu, šeit man ir tāda telpa, un es skatos pie sevis. Jā, vai ir līdzīga, vai nav. Jā, šeit ir tāda šaurākā. Tāpat, jā. Un tad otrais etaps, mēs jau ejam par to gaismu un ēnu. Jā. Jā, tad mēs skatāmies. Super. Jā, puce ir apaļīga. Jā, šeit tad mums der šitais aplis. Jā, šeit mums ir noteikti cilindrs. Jā, re, kur mums ir cilindrs. Tad šeit mēs arī redzam, šeit tā gaisma ir garākā, un tad nāk ēna. Ja? Un tad, no, tad mēs sākam, ja, gaisma ir no kreisās puses, šeit no, šeit jau būs. Un tad es tagad lieku tas lielākas gaismas attiecības. Ja? Tad es vienkārši esam nosāku, kur... Ja? Ja, šeit, protams, visa tā. Ja. Labi, pēc tam patikšu vēl. Nezinu, ja. Šeit, protams, iekšē jau daudz tumšāks. Ja. Šeit jau droši var likt to, tas attiecības tumšāks. Ja. Kur ir tas? Ja. Un atkal, ja, šeit es varu jau pat tā kā to līniju nedaudz asāku. Ja tas ir tā kā ir priekšmets, nav priekšmets. Ja? Tur pēc tam aiz tās lapiņas ir gaiss dzīve, ja? Tāpēc droši var. Ja? Un šeit pat šajā puķi mēs šeit varam arī saskatīt to refleksu. Ja? Tad šeit ir tāds tumšāks, bet tur ēnas iekšē ir nedaudz gaišāks. Ja? Bet, protams, kopēja bilde. Viņam tā kā nav. Nu, jābūt. Jā. Tātad, kas vēl ir ļoti svarīgi vienmēr zīmēt tos biezumiņus. Jā. Un tos pat var nedaudz kā pārspīlēt un taisīt nedaudz piezākus, nekā tā ir dzīve. Pat ja mēs zīmējam lapu, ja, kas ir ļoti tev vienalga viņam es, ja, tad, piemēram, ja, šeit kaut kur mums tā lapa, viņa iet vienalga, droši var taisīt tādu kā tādu, ja, piemēram. Ja? Tad es varu tūlīt, es parādīšu tuvāk. Tātad.
Ja? Tātad šeit beigas, man ir tāda neliela balta strīpiņa, ja? Un pēc tam tad iet arī gaišs tonis, bet viņš vienalga, mēs atstājam to baltu tā kā gaišā. Ja? Uzreiz tādas detaļas ja, mēs nu. Šeit arī smuki, ja? Tā puica lejā viņa ir gaišāka nekā augšā. Nu. Un, piemēram, kad ir tas uzdevums ar to lapu, to saburzīto lapu, ja? Tad kā viegli strādāt, ir tā, ka kad mēs atnākam pie kaut kādas līnijas, mēs vienkārši sev pajautājam, kur ir gaišāk un kur ir tumšāk. Un tad uzreiz vieglāk, ja, jo dažreiz varbūt kaut ko sajaukt, tu nezini, vai ja, tu fons, objekts, jo dažreiz ir tā, ka kaut kur fons ir gaišāks un kaut kur viņš ir tumšāks par to pašu objektu. Ja. Un tāpēc tagad es puci uztaisu tādu kopēju foni, ja, tādu kopēju tā kā pelēcīgāku, pēc tam jau varu, protams, te arī kaut kur. Jā, bet mēs pēc tam vienmēr atgriežamies atpakaļ. Izteiksim. Šeit atkal būs arī tā pārējā. Jā? Tad no apakšas šeit ir gan gaišāk pēc krāsas, gan tā gaisma arī. Jā? Tad šeit arī pēc tam jau droši var mainīt to virzienu. Šeit. Uztaisīt. Un tā ir, jo vairāk skaties uz objektu, jo vairāk sāc redzēt, ja tas ēnas un tā tālāk. Ja? Un pēc tam, kad, piemēram, mēs uzlikam vienu toni, bet pēc tam jau citur arī pieliekam, tas nozīmē, tur, kur man ir ēnas, es eju atkal atpakaļ, man tur jau vajag tumšāk, ja, nekā bija. Ja? Un tā. Soli pa solim tā puķiete man sāk tur atdzīvot. Un tad kopumā tas nodarbības, kas notiksies tas pats laiks sestdienas, tad ir tā kā visu laiku nāk kāds uzdevums uz vienu no tam trim, ja, tad kāds uzdevums tā speciālas proporcijām uz gaismu ēnu un tonalitāti. Protams, tie tā kā patklājas, nav tā kā ja, ļoti, bet un tad viens uzdevums jau mēs mēģinam visu kopā apvienot kaut kāda portrēta. Ja? Es aicinu uzreiz mēģināt portrētiem, jo var ilgi tos kubus taisīt. Ir arī forši, nu tik taisīsim tādus uzdevumus, nu, piemēram, ņem kaut kādus priekšmetus. Ja? Mēs paņem zīmuli vai to asināmu. Ja? Tas viss, kas tur kaut kas māja kaut ir. Vai kaut ko. Jā, nu labi, kaut kā vienu tā. Šeit nav vairs blakus. Ja? Tā. Tā. Nu, tad mēs veidojam kopējo toni. Ja? Tad mēs redzam tas lapas arī. Apvaļīgās. Un šeit arī ir ēna.
Viņa nāks tā lēnām, mīkstāk. Un tā mēs būvējam, un tad, protams, ir arī kaut kāds moments, kas saucas salikt akcentus. Ja? Tas jau vairāk tā kā uz beigām. Es vienkārši pastāstīšu, ko tas nozīmē. Jo vispār akcents, tā ir tā vieta, kur ir visgaišākais punkts kopā ar tumšāku. Un tos akcentus, protams, ir vērts salikt tur, kur nu, kaut kāds interesants moments, nevis kaut kur tur aizmugurē. Jā, bet tas ir parasti, protams, tas ir kaut kur. Jā, acis mirst, tas ir tas moments, ko mēs. Ja, bet arī tā kā, nu, lai zīmējums viņš nav tik vienāds, ja, tad mēs pie tā atgriežamies. Ja. Ja, piemēram, šeit arī pucī, tad šeit tad tumšāk. Šeit par biezumiņu. Ja? Kaut kur droši var arī tā kā ar līniju nedaudz. Ja? Nav tā, ka visam jābūt ļoti, ļoti kaut kur mēs akcentējam uz tā drosmīgā tvāra. Ja? Tagad mēs varam arī, ja, piemēram, ja es aiztaisu savas acis, tā kā gandrīz ciet. Ja, es redzu, ka šeit, piemēram, šī daļa, kur ir ēnas, viņa visa apvienojas. Šeit ir krītošas ēnas, šeit, ja, ir pašēnas. Bet, ja man acis ir cieta, tas ir tā kā viens kopējais, ja, tumšums. Tad es droši varu. Un kas arī varbūt jāatceras, tad, nu, piemēram, tie zīmējumi, ko es parādīju, tur bija portrēts vai tas galvaskaus. Protams, tas nav stundas darbs. Ja? Tas bija tā kā nodarbības, atnāca vienu reizi, pazīmē 2 stundas, ej mājās, tad tam esi atpakaļ atkal. Un tur kādas, nu, no 6 līdz 8, ja? Tad vai nu tur. 3, 4 nodarbības tādam dienam. Ja? Var taisīt arī mazākā izmēra. Es varu parādīt portrēts, kas mazāks. Un tad, nu, tad mēs arī skatāmies, vai tas mēs, kāds mums mērķis. Vai mēs trenējamies? Un, piemēram, es trenējos vairāk tas proporcijas. Ja? Tad varbūt tas sākums. Etaps man vairāk interesē, un tad es varu jau tur līdz galam nebeigt. Ja? Un mēs redzam, krītošas ēnas šeit ir ļoti, ļoti tādas mīkstas. Nu, nav tur. Ja, piemēram, šeit ir arī tāds, šeit viena krītoša ēna, kas ir tā pucīta stieniņa. Un šeit tad no lapas ir šeit ēna, un tad viņu forši parādīt, jo viņa ir tāda pusapaļa, tāda
Tā forma, tad uzreiz, es tūlīt tuvāk parādīšu, tā uzreiz tā dod to arī formas sajūtu. Ja? Šeit, kā, jā, un tur, šeit, protams, smuki, kur var saredzēt, tur, kur lapas, viņas tā kā maina to formu, un šeit arī kaut kur ir tāds gaismas nedaudz, tur, kur jā, biezumiņš. Tas arī ir tas, ka māksliniekam vienmēr ir jāmeklē tas garšīgas vietas. Jā? Un arī tos jāakcentē un tos parāda. Tas ir tā kā mūsu kā mākslinieka maize. Ja? Tas vietas, kas izskatīsies. Ja? Protams, arī aktīvi darbojamies arī ar dzēļu gumiju. Ja? Ar to arī var ne tikai dzēst, bet arī var zīmēt. Ja? Ja, un tad tā ir tā kā pazīmējam kaut ko, ja? Tad atceramies, vienmēr mēs tā kā laikājam no detaļām uz kopēju. Ja? Ir ļoti viegli palikt tur detaļas, bet vienmēr vajag tā hop. Un tāpēc arī bieži pirma gleznu nevis pie galda, bet jāstāvot, jo tad ir daudz, daudz vieglāk, kad divi, trīs soļi atpakaļ, hops. Es visu varu redzēt kopēja, koplāna. Un arī varbūt viens tāds moments, par ko arī tā kā formula, ko var atcerēties. Tas ir tā, ka mēs nezīmējam puķi lapas, degunu acis. Mēs visu laiku zīmējam attiecības starp gaismu un ēnu. Un tad var uzzīmēt jebko. Tad nav tāds jautājums. Tu vari uzzīmēt mašīnu vai tu vari uzzīmēt cilvēku. Jo ja tu visu redzi, ka ja tu tumšo un gaišo laukumu attiecības, tad būtiski tev viss ir tev viss sastāv no tā. Un tur tu jau tad vienkārši liec pareizes proporcijas, ja, kas ir viegli trenējāmies, vienkārši ar acu mēru. Jo vairāk zīmē, jo labāk sanāk. Tad attiecīgi skaties tā gaismu un ēna. Un tonalitāti, ja? Un tad, protams, strādājam ar vairākiem zīmoliem. Var arī ar vienu, piemēram, es joprojām, es šeit tikai ar to 2B, es vēl pat nemainīju zīmoli, jā. Bet vienalga, ir tāds brīdis, kad atnāk, nu jau trūkst, jau nevar arī tā kā tumšāk, un tad ņem kādu. Nu, tā arī pastrādājam, un tad atkal paskatāmies kopā. Ja? Un šeit ir tāda lieta, kas saucas apvienošana. Ja? Es atkal taisu acīs tā kā pusciet,
skatos uz objektu, eju atpakaļ pie sevis un redzu, aha, šeit man iekšā, kur tas lapiņas, šeit man šeit pa gaišu, šeit tā kā lec ārā. Un es vienkārši visu kopā, vienkārši drosmīgi eju un visu kopā šeit apvienoju. Ja? Un ja tur kaut kas pazūd, es varu atkal tur nedaudz tajā ēnā tā kā atgriezties, kaut ko tur nedaudz. Bet kopējā sajūta no šīs daļas jābūt tāda ēnaina. Ja? Ja? Piemēram, šeit arī. Šeit ir gaismas, tas lapiņas, bet es viņu neatstāju baltu, jo vienalga visgaišākais man būs vairāk ja, uz no, tā kā tas šī daļa stieniem būs laikam tomēr visgaišāk. Ja. Droši kāds var arī ja, nobildēt, atsūtīt vai uzreiz vēlāk. Ja. Vienmēr. Tad, piemēram, kad nav skaidrs, piemēram, ja šeit pucīte lejā un vai nu fonu tumšāk jātaisa, vai nu pašu pucīti. Ja, un tad vienkārši es skatos uz to līniju un es mēģinu sev atbildēt tā, kas ir tumšāks. Ja? Nu, šeit redzu, ka pucīte tomēr ir tumšāka nekā tas mans balts šeit fons. Ja? Tad es varu šeit nedaudz. Ja? Arī, kā mēs darbojamies ar dzežgumiju? Ja? Kad jau ir kaut kas tur, piemēram, šeit, nu, palika man pa tumšu, ja? Tad mēs, protams, es vienkārši tā kā spriedam vertikāli, ja? Mēs nedzēšam kā parasti, bet vienkārši tā vertikāli tik. Un tad, protams, es dzežgumiju notīru, ja? Galvu es notīru, un tad viņš tas tur man kaut kā bija melns plecis, ja? Viņš pazūd, ja? Ja. Ja, un tā var, piemēram, var pateikt, šis ir tāds viens etaps, un tad vienmēr var turpināt sarežģīt. Ja, bet tā taisīt acīs tā kā pusciet, tas ir ļoti, ļoti praktiski. Ja, tad uzreiz var saskatīt tos. Ja, bet pārnēsam, paskatāmies sākumā uz priekšmetu,
Un tad uzreiz tāpat mēs skatāmies uz. Ja? Bet, piemēram, lai es gribu, lai šeit stieni spīd, tas nozīmē, ka gan man vajag to fonu uztaisīt nedaudz tumšāku. Ja? Un tad šeit forši darbojas tieši šitie divi aši zīmoli, jo viņš ir ciets, viņš tur neradīs nekādu tādu netīrumu, bet viņš palīdzēs tā vienu tādu toni dabūt. Ja? Un tad es varu vēl ar dzežgumiju arī. Mēs varam arī ar nāzi, piemēram. Ja, man gribas, lai tas pienis ir var. Ja? Vienkārši šeit varu tā apgriezt. Tad man šeit tāds ass. Ja, un tad es varu šeit kaut ko iztīrīt. Ja, ko man tur vajag. Ja? Tas tīns, piemēram, arī viņš nav visur tā vienāds balts. Ja? Šeit augšā viņam nedaudz tā tumšāk. Bet visbaltākais, laikam, šeit vidus. Jums forši trenēties, piemēram, zīmēt šķēras, viņas ir metalīskas, jā? Un kā tur nāks visas tas, es varu kaut kur man bija šķēras, gribētu parādīt, bet kaut kur aizskrēja. Jā, un tad vēl tā piemēram komplicēt par, jā, un tad kad metāls, tad uzreiz tie visas gaismas, viņas vairāk tādas. Ja? Tad forši arī, piemēram, ņemt kaut ko metālisku un kaut ko šeit plasmāsas, spogas un diegs. Un tad arī ir tāds, ja? Tas vienkārši trenējamies ar visiem tādiem uzdevumiem. Ja? Piemēram, kas grib par mājas uztaisīt mājas uzdevumu, tad man droši atsūstīt, es nokomentēšu. Ņemam vienkārši serpociņus un uzzīmējam tas kastītes. Ja, tad uzreiz mums nāk tas ja, gaismas un ēnas. Bet vienalga uztaisam kaut ko radošu. Piemēram, tad tos serpociņus pašus. Tā, es tagad šmeklēju piemēru. Bet atkal. Vienkārši ejam uz virtuvi, skatāmies, kas tur tāds ir. Var ņemt arī jā, kaut ko no manas istabas, zobu birste un pulkstenis var jaku uzzīmēt, vai kurpes, protams, ir tāds arī, jā, ļoti labs. Tagad nepravīšu ceskotiņus. Jā, nu jā, varu paņemt ceskotiņus. Nu, tāds kā uzmanis. Šitais, jā, arī skatāmies, piemēram, kur. Tad mēs atvēram ceskotiņus, tur ēna ir tumšākā iekšā. Jā, un šeit ir klasisks, jā, kaut kur gaišāks. Bet es atkal salīdzinu, vai tā kastītes virsma, kas ir tumšāks fons vai kasti. Ja? Un attiecīgi vienkārši štrihoju tur, kur. Tā, lūk. Ja, tāpēc šodien es visa tērē bija tā kā kopumā, par ko vispār iet runa. Bet tad vienkārši jaunāk uzdevumi un treniņš. Un tad jau soli pa solim tad var tikt līdz portrētam. Ja? Un, ja, jo, piemēram, akadēmiska šeit, protams, ir tie likumi, un tad, ja tu seko tiem likumiem, tad sanāks. Ja? Tad jau pēc tam, kad
ir cita māksla, tur jau var pateikt bez likumiem. Tur jau kā kāds mākslinieks. Ja? Bet ja mērķis ir realistisks, zīmējums. Tā. Kāds droši var atsūtīt? Ja kādam kaut kas sanāca ar puķi, vienalga, jā, var atsūtīt un es dokumentēšu. Šeit nav kaut kas slikti vai labi. Tas ir mēģinājums, treniņš. Aha, rekord, jā, super. Nu, paskatāmies, forši. Tā, nu, paskatāmies tā. Jā, un tu man atsūtīji puci. Piemēram, nu, kaut kas man tā kā uzreiz tā kā iet acis šeit nedaudz tādas, tā kā līnija tā, šeit apkārt, jā. Tas arī viens tāds, varbūt tāda formula, atcerieties, mēs nezīmējam tārpiņus. Ja? Tik līdz pamanām, ka iet kaut kāda tāda gara, vienlīdzīga līnija, gan pēc raisinuma, gan pēc tumšuma, ja? Uzreiz viņu vajag kaut kur, ja? Kaut kur noņemt. Ja? Piemēram, šeit, tas ir tā, ka, nu, vai, piemēram, tā, bet kopumā man ļoti patīk šeit lapas ļoti tā ekspresīvi, tā forši uzreiz. Ja? Un šeit, piemēram, es atkal apvienotu. Ja? Jo, piemēram, savā zīmējumā es arī mēģināju nedaudz tā, nu, pateikt, ja, kur man ir tas tumšums. Ja? Tad šeit varbūt tāds akcents šeit uz tā centra. Ja? Šeit mums viņš tā nedaudz pazūd. Varbūt viņu arī droši var vienkārši pielikt nedaudz ēnas, un viņš uzreiz būs resnāks. Un tad nebūs tāda sajūtas, ka viņš tur, nu, tāds trausls, jā, forša tāda puce, un, bet pats stieniņš ir trausls. Un noteikti tad šeit, jā, šitais, mēs skatāmies tā, šeit mums ir balts uz lapas, šeit ir balts uz lapas, vai viņš tomēr ir vienāds balts, jā. Jā, tas viss nāks praksē, bet vienkārši izvēlēties, jā, lai nav vienādi balti, tā kā pa visu lapu. Ideāli vispār. Ja mums balts ir kaut kur viena vieta, un vispārējais mēs ņemam to āšdivi, āšzīmuli un taisam nedaudz. Bet kopumā forši, jā. Un jo, kopumā labi. Jo, tā, rekur, o, rekur Madarei arī ļoti tāds maiks. Super, super. Šeit piemēram, arī, es varbūt, jā, sākumā man, kā es sākušu ar to, kas krīt acī, varbūt sākumā tas ir nedaudz tā kritika, bet vienmēr arī ir kas labs, jā. Vienkārši uzreiz man iekrieta acī šitais te tumšais punkts, jā, un tad jautājums, vai tas ir tā vieta, kur es gribu rādīt to kontrastu, jā, jo šeit es redzu forši tā gaismu un tā, bet tas ir tā kā šeit kaut kur lejā, jā. Vai tad tomēr varbūt šeit es taisu tā kā mierīgāk, jā, tad atkal var vienkārši pat nedzēst, bet tā, mēs ar to gumiju pasītām, un jā, un šeit varbūt arī es mēģinātu nedaudz to melno tārpiņu arī, tā kā, lai viņš tā kā tievs pēc tam varbūt resnāks un tur aiziet arī tumšumā, tā kā apvienot šito tumšo daļu puķēju, un ar to, jā, tad viņš būs tā kā kopā. Un varbūt nedaudz vairāk arī tā lapiņa, šita, kura iet jau kopā ar krītošu ēnu, šeit arī tomēr, ka viņa krīt, jā, tad sanāk tā ēna tieši tāpat, ka tam aplim viņa iet
Jā, tā kā lezenāk. Šit mēs varam, protams, šeit redzēt, jā, viņa šeit tā kā šeit tur. Kad ir puse, nu tas lapiņas ir ēna. Jā, bet atkal, ja es taisu acis gandrīz ciet, tad tas viss vairāk apvienojas. Viņš pat apvienojas jau no puķa kaut kur vidus, viņš tur iet. Tā gaisma paliek vairāk pat šeit centrā, šeit tajā kreisajā puse. Bet arī ļoti forši, jā, kopumā man patīk tāds. Jo mēs strādājam šeit pie tās puķes, laikam, kādas tur 20, 30 minūtes. Tāpēc arī tas ir ņemams vērā. Jā, tas bija tas ļoti, ļoti ātrs darbs. Tā, Mairīta arī atsūtīja. Aha. Jā, nu varbūt līdzīgs komentārs par tiem akcentiem. Kopumā man patīk, jā, tā uzreiz šeit nāk priekšā tas lapas. Jā. Nu, varbūt arī tad ir vērts nedaudz pielikt to akcentu arī šeit, kur tai pucī tas atvērums. Jā. Bet tas arī tas, tā kā, tas ir tieši izvēle. Jā? Jo šeit jau ir tādi divi akcenti, varbūt arī, lai pucī ir tur tā kā tālāk, jā, nav svarīgāk, svarīgāk varbūt kaut kas šeit. Jo izskatās arī labi. Jā? Un kopumā man patīk tā līniju ekspresija. Viņš tāds diezgan drosmīgi, jā. Viņš arī atkal, jā, piemēram, mēs runājam no tās akademiskas puses, jā, tad, protams, piemēram, šai pucei vajadzētu tā kā, šeit leja ir gaišāks, un šita daļa uz augšu ir tumšāka, jā, tad šeit, jā, jo vienkārši viņa tā arī tā kā, šeit gaisma vairāk šeit no lejas, šeit gaiša, gaišāk, un šeit tā tur uz. Un droši var arī kaut kur notīrīt. Jā, mēs ņemam to gumiju, piemēram, šeit, kur tas tieni satiekas ar to pašu puci. Jā, var arī, piemēram, tā nedaudz. Jo šeit redzam, viņš šeit pat kaut kā tā, viņš tur, nu, gandrīz šeit līnija mums tā rodas. Viņš, nu, tā, no skatīna no augšas. Labs, man ļoti patīk šī līnija, kā uz leju aiziet. Tā arī tā ir tā romantika. Jā, ir forši, jums sanāca arī darbiņi. Tā. Ah, labi. Jā, var. Tātad, man ir mums atsūtīja zīmējumu. Jā, laikam jāatsūtīja, tad var droši visiem arī. Var, tas ir forši, smugs, beibīts. Re, kur mums ir fotografija. Varu uzreiz pateikt, ka zīmēt beibikus un vispār jaunas smukas meitenes ir daudz grūtāk, jo kad cilvēks ir vecs, tur ir grumbiņas, ja ir brīlēs, nu tur ir pie kā aizķerties, jā, kad ir tāda tīra sēja. Bet analizēsim, jā, no es teiktu, nu kopumā, forši šeit kaut kā nedaudz man tas proporcijas, jā, šeit man liekas, ka varbūt, ka galva ir nedaudz lielāka par to ķermeni, jā. Jo, nu, ja es salīdzinu, jā, un tad šeit kaut kā uzreiz tāds pirmā sajūta, jā. Pat varbūt vienkārši var pat nedaudz varbūt tā kā pielikt tur dažas līnijas, ķermenim būs jau. Jā, pat varbūt neies viss tas rociņas iekšā. Bet kopumā, protams, kaut kādas detaļas baigi forši izstrādātas. Jā, mēs redzam acis. Acim arī būs, piemēram, atsevišķa nodarbība. Jo tieši šeit tas ir tā kā, nu, kā stikls. Un kad mēs zīmējam kaut ko caurspīdīgu, tad mums šitais te stāsts ar to apli ir citādāks. Jā, tad mums tas stāsts iet. Jā, ka ir kaut kur tā gaišākā, tad uzreiz kaut kur tumšākā, tāpat kā mēs acis, jā, šeit arī. Un tad tieši otrādāk, nevis gaiša un tumšo, bet ir gaišs, ir pēc tam tāds mērenāks, jā, kaut kas, kā mums mēs tos caurspīdības. Jā, un tas ir tas, šeit, protams, wow, šeit pat var, nu, es teiktu acis, jā. Baigi forši, šeit arī mēs varam redzēt to līniju super, jā, tas biezumiņš, tas vienmēr obligāti, jā, to biezumiņu
kuru leja ir acis. Tā, es skatos, kāda ir. Tā kā. Jā, varbūt šeit šīs divas līnijas, viņas arī man liekas, nu, nedaudz tā kā vienādas, jā. Varbūt arī vienkārši tā kā ar to dzēšgumiju nedaudz tā kā nomierināt, lai, nu, jo tas acis, bet acis forši, jā, un šeit arī, šeit ļoti labi ir, kur ir tā līnija, tas, par ko mēs runājam, jā, tārpiņš. Šeit viņš tumšāks, šeit kaut kur pazūd, jā, šeit, nu, tā mēs to līniju uztaisām. Interesanti. Bet ļoti labs darbs. Var redzēt, ka ir veltīts laiks un ir līdzīgs. Tas arī svarīgi. Tas laikam, jā. Super, jā. Nu, šeit kaut kādi tādas mazas komentāri. Jā, varbūt arī skatāmies kopēju, jā. Šeit uz kakla ir vairākta ēna, jā. Un tad šeit arī var vienkārši ņemam zīmuli un tā visu kopēji no šeit no galvas vienkārši či, apvienojam uz leju. Ja? Un tad arī tas sanāks. Jē. Bīļiki. Porši. Jā, paldies tev, Mārta, ka padalījies ar tādu darbu. Tas, es noteikti jau var redzēt, ka jau zīmē, jau pieredze ir. Un tur jau atkarīgs vienkārši no prakses un varbūt kaut kas saliktos visas tas, to, ko mēs šeit izrunājam. Tālūk. Ja kādam ir vēl kādi jautājumi, ja droši var arī pajautāt, kā ir ērti ar balsi tev, var rakstīt. Un super, tad, ja ir vēlme, tad sestdienas 12. Mēs zīmējam tieši tādus zīmuli. Viss kaut ko, jā. Uzdevumi treniņiem, būs mājas darbi. Jā, tad tagad mājas darbs būs serpociņi. Jā, salikt kaut kas muki. Un tad vienkārši paspēlēties ar to. Varu kādu serkociņu, jā, izmantot, tad viņš palika, protams, tāds melns. Un arī ēnu skatāmies, kur ir tā ēna no serkociņa, kā krīt. Nu tāds viņš, varbūt mājas darbs, kas arī neaizņem. Tam nāks mājas darbi, kas ir vairāk tādi. Rekur. Super. Tad es laikam tagad jau atvados, ja neviens pagaidām neko neprasa, neraksta. Ceru, ka bija noderīgi. Ceru, ka nenobiedēju. Jo gribēju kaut ko koncentrēt, visu patikt, bet tagad pati sapratu, ka varbūt. Jā, bet tas viss tiks pēc tam izmantots. Paldies liels. Bija ļoti jauki un interesanti. Paldies, Maira, par komentāru. Paldies, Evgenija, ļoti labi un pa gaismām un pānām ļoti labi. Un man patika arī tas par tām proporcijām ļoti labi. Vispār tev ļoti labi izdodas paskaidrot. Un var ieskatīt, var daudz ko teikt. Paldies, Jolanta. Jā, man arī prieks dzirdēt komentārus. Un labi, tad cerams, tiekamies nākamreiz, lai ir foršas brīvdienas. Čau, čau visiem!